Labdien! Vēl pirms pāris gadsimtiem viens otrs jaunlatvietis uz Tērbatu vai Pēterburgu pēc augstām un ļoti dārgām gudrībām mēroja ceļu pat kājām. Mūsdienās, kad transports ir pieejamāks, daudz pēc gudrībām brauc uz pasaules slavenām skolām, otrpus pasaules. Bet ir vēl kāds, varbūt pat modernāks un ērtāks veids, kā iemācīties visas pasaules gudrības, pat neizejot no savas mājas. Un kur ir jūsu māja? Latvijā, Dānijā, Mongolijā, Dienvidāfrikā arī nu jau ir gluži mazsvarīgi. Galvenais, lai jums ir internets un vēlme mācīties. Šodien programmā 21. gadsimta latvietis mēģināsim apjaust, cik nopietnu izglītību var saņemt latvietis online. Vai tas ir augstu vērtējams diploms un kā skolotāji tiek galā ar tādiem, kuru rīts ir tad, kad Latvijā skolniekiem ir vakars. Šodien raidījumā. Tā saucamais atbrums ir katru gadu diezgan. Es vienkārši sāku blazdarēt. Tā motivācija pabeigt ir aizvien lielāka. Viņi ir brīvdienās pieejami un pat reizēm naktīs. Nav tas dzīvais kontakts. Skolā tomēr ir meiteni, kura patīk, ir jāuzpīpē, kamēr skolotāji neredz. Katrs trešais nenāk uz skolu. Ērti un bez maksas. Nu kas var būt labāks par to? Studijā ar mani žurnālisti Ansi Bogustova ir Vineta Miskirda, Rīgas 84. vidusskolas direktore. Labdien! Labdien! Vai tiešām jūsu skolā katrs trešais vidusskolnieks oficiāli nenāk uz skolu, it kā mācās pie datora un beigās viņš saņems tādu pašu vidusskolas diplomu, kā tas, teiksim, Jānis Bērziņš, kurš cītīgi sēž skolas solā visus tos gadus, kad jāsēž? Jā, tieši tā, pilnīgi likumīgi. Katrs trešais nenāk uz skolu. Jums ir 10. A, 10. B un 10. E klase. 10. N. N, jūs viņu saucat par N? N tieši tāpēc, ka tālmācība ir arī izglītības likumā definēta kā neklātienes apmācības forma. Tāpēc N tālmācības formā. Kas ir viņš, tas N? Viņam vienkārši nāk miegs no rītiem, viņš nevar atnākt, vai viņam ir citi iemesli, kāpēc viņš neatnāk līdz jums, bet pēc tam kaut kad, es saprotu, pēcpusdienā pārsvarā jūs skolotājs ar viņu kaut kā online tomēr tiek galā? Ideja par mācībām attālināti vai distancēti nav jauna. Pasaulē sen izmantota jauna, arī Latvijā ienākusi jau pagājušā gadsimta beigās. Un mūsu skolā arī šī ideja tā virmoja diezgan ilgu laiku, iepazinām gan Lietuvas pieredzi, gan vietējo privātu skolu pieredzi, gan arī to, ko mēs paši varētu dot un mācījām pedagogus un tā tālāk. Es domāju, ka tā ir ļoti laba alternatīva tradicionālajai izglītības formai. Pirmkārt, mēs sākām ar to ideju, ka tas varētu būt skolēniem, kur ilgstoši slimo un kuriem varbūt ir problēmas katru dienu būt skolā. Un ir dažādas speciālas vajadzības, kāpēc šiem skolēniem būtu jārada šāda bāze, lai viņi varētu normāli iegūt kvalitīvu izglītību, arī neesot katru dienu skolā. Otra lieta ir tiem, kuri varbūt kaut kādu iemeslu dēļ nav kaut kad iegūši vidējo izglītību, ja un tomēr ir tā vēlme mācīties un vidējo izglītību iegūt. Vakar skola online, tā varētu to nosaukt. Viņi tā kā varbūt pat kautrējās, ka viņi nav pabeiguši to vidusskolu savulaik un tagad saprot, ka to vajag. Tas ir arī, teiksim, ir pārtraukumi diezgan lieli kādam, ja ir mazi bērni, ja ir cilvēki, kuri sporto aktīvi un kur, piemēram, vienu brīdi ir Latvijā, vienu brīdi Krievijā, vienu brīdi kaut kur citur pasaulē. Ir jaunieši, kuri piedalās, piemēram, apmaiņas programmās un ir ļoti būtiski, ka viņš varbūt neapgūst visu programmu, bet kaut vai tos priekšmets kā latviešu valoda, literatūra, Latvijas un pasaules vēsture, lai atgriežoties nebūtu tā problēma, ka ir ļoti grūti atkal iekļauties un turpināt vidējo izglītību. Tā ir domāta jauniešiem, kur varbūt ir sapratuši un uz laiku ir devušies projām no Latvijas, lai kaut kāda iemesla dēļ būtu vai kopā ar vecākiem vai strādātu. Ja, un tā statistika ir tāda, ka katrs 7. no mums nedzīvo Latvijā, vai jums arī katrs 7. skolnieks ir tāds, kurš faktiski ir devies ekonomisku pārsvarā iemeslu dēļ prom? Principā tā varētu teikt, jā, ka katrs 7. arī pēc mūsu skolēniem, jo tas spektrs pasaules valstu, no kurienes ir skolēni, kas mācās mūsu skolā, jā, tāda ir gan Itālija, Anglija, Īslande, Īrija, Vācija, ļoti dažāds tas. Bet tomēr pārsvarā Eiropa, gluži Āzija vai Amerika jūsu apmācāmo sarakstā nav? Jā, tomēr Eiropa, ko es aicinu paskatīties, tā vismaz virtuāli, kā tad tas notiek, kad skolnieks un skolotājs satiekas tikai datorprogrammā. Mani kolēģi Paula Gulbīnska devās uz 84. vidusskolu, tur vēlu pēc parasto stundu beigām Latvijas un pasaules vēstures skolotājai Evijai Braučai tobrīd bija konsultācija ar skolnieku Raivi.
Šī konsultācija ir pēc ieskaitas. Iepriekšējā stundā mēs rakstījām ieskaitu, un viņam palika neskaidrības, kā analizēt materiālus, kas ir saistīti ar propagandu, un konkrētāk propagandas plakātiem. Tad mēs kopīgi mēģināsim šos propagandas plakātus arī analizēt. Kā izpaudās ieskaite? Ieskaite viņiem ir pieejama Moodle vidē uz ierobežotu laiku. Šajā laikā viņiem ir ieskaite jāizpilda un pēc tam jāatsūta atpakaļ. Pēc tam viņa tiek slēgta. Tad viņiem ir dots laiks 2 vai 3 stundas, vai kā kurā reizē tas ir nepieciešams. Viņi zina konkrēti, kurā laikā viņi tiks atvērti un kad viņi tiks aizvērti. Un tajā brīdī viņiem ir jāpaspēj izpildīt. Tomēr kaut kādam godprātības principam jābūt, jo nošpikot jau var sēžot pie datora. Nošpikot var, bet uzdevumos, kas ir balstīti vairāk uz prasmēm, nevis tikai uz tīrām zināšanām, tur nošpikot praktiski nav iespējams, jo tur ir jāparāda, vai tu māki ar to vēstures materiālu rīkoties un viņu analizēt vai nē. Lielākoties ar jums kontakts ir vai nu ieskaitēs, vai nu tad konsultācijās. Jā, tieši tā, mēram tas notiek. Viņi, protams, raksta arī e-pastus. Ir konkrēti laiki doti, kad es esmu pieejama Skype'ā, tad viņi var sakot, jebkurš var rakstīt. Nav jau tā, ka katru reizi pilnīgi visi 20 vai 30 skolēni pieslēdzās Skype'am un kaut ko jautā. Viņi parasti pieslēdzas Skype'am un jautā tikai tad, ja viņiem ir kaut kādas neskaidrības. Citreiz ir arī konferenču zvani. Konferenču zvanus gan mēs vēl neesam izmēģinājuši, jo ir tāda problēma arī, ka viņi visi nedzīvo Latvijā, viņi dzīvo dažādās valstīs. Ja, mums ir no Islandes un ir no Vācijas un no Anglijas, un tur ir arī tā problēma tāda, ka daudz arī strādā, un tāpēc to laiku saskaņot tādam konferences zvanam būtu ļoti sarežģīti. Jā, tur laika zonas, jā, dažādas, un līdz ar to būtu problēmas. Labi, es domāju, ka mēs varam zvanīt. Labdien. Konsultācijas laikā izmantojot Skype zvanām Raivim. Viņš ir 12. klases skolnieks un visticamāk šī gada vasarā kļūs par vidusskolas absolventu. Es šobrīd atrodos Vācijā, pašos rietumos, samērā mazā pilsētā, Ahausā, tuvāk Mīnsterē, zināmākajai pilsētai. Bija nepieciešamība doties kopā ar ģimeni uz Vāciju, jo viens no vecākiem sāka strādāt, un arī es plānoju turpināt mācības šeit, tāpēc es par cik palika tikai pēdējā klases atbraucu uz Vāciju un nolēmu, ka pēdējo klasi pabeigšu tālmācībā. Tas daudz vienkāršāk nekā atrast skolu uzreiz šeit. Sākumā bija grūtāk pierast pie tā grafika, kad tev bija attiecīgi kaut kāds laiks dot, cik, piemēram, izpildīt mājas darbu. No vienas puses varbūt tas ir grūtāk, jo vēl pie tam paralēli ir darbs, un tas prasa arī laiku, un pašam ir jāmācās no materiāliem, kas tev ir doti. Bet no otras puses lielākais pluss ir tas, ka tu pats vari plānot to laiku. Un, ja tev ir spēks to mācīties vēlu vakarā arī pēc darba, bet tev nav obligāti jāizpilda kā skolā uz nākamo dienu mājas darbs, bet tev ir dots laiks, tu pats mācies, pildi, tā kā ar laiku pieradi arī pie tā režīma. Cik aptuveni stundas tu dienā pavadi mācoties? Tu vari tagad arī nemelot skolotāju klātbūtnē, bet tas aptuvenais skaits. Ir dienas, kad es neko nedaru, piemēram, tagad, kad bija brīvāks laiks pirms Ziemassvētkiem, tur mājas darba praktiski vispār nav, tad nekas nav jādara. Bet tā atkarībā no priekšmeta, visgrūtākais priekšmets man personīgi ir matemātika. Tur man jāpavada aptuveni 2-3 stundas parasti pie viena mājas darba. Bet, ja ir priekšmets, kur es zinu, kā latviešu valoda, literatūra, tāds, kur es jau sen mācos, sen saprotu, tas man var aizņemt pat 15-20 minūtes priekš vienu mājas darbu. Tev kā jaunam cilvēkam noteikti nevajag grāmatas priekšā, tev pietiek ar materiāliem no interneta un tu jūties gan sagatavots. Jā, bez grāmatām pilnīgi pietiek, un skolotāji paši atsūta materiālus. Turklāt pats internets arī ir ļoti liels palīgs vienmēr, un internetā var arī ļoti daudz ko atrast. Labi, paldies, Raivis. Ļaušu jums tagad turpināt konsultāciju. Ķersimies varbūt tās pie tiem uzdevumiem ieskaitēt, kas tur jums nebija īsti saprotami. Kamēr Raivis kopā ar skolotāju izrunāja ieskaitas jautājumus, dodos aplūkot, kā izskatās e-apmācība Moodle programma pie direktors vietniecēm Vitas Brzēvičs un Gunitas Boltris. Šī Moodle vide, ja? Jā, šī ir e-mācība vide, kā redzat Rīgas 84. vidusskolas tālmācības sistēma. Un šeit jūs varat redzēt visus kursus, kādi ir, bet šeit ir gan 11, gan 10 klasēm kopā. Jā, tāda fizika, matemātika, vispār izglītojošais kurs. Vispār izglītojošais kurs. Ja mēs tikko runājam par vēsturi, tad lūk ir Latvijas un pasaules vēsture. Vispirms tiek aprakstīts, kas vispār ir jāapgūst šajā kursā, un tad skolotājs liek pa tēmām gan tēmas, gan mācību materiālu, gan arī testiņš, atbildes lūk uz jautājumiem ir šeit konkrēti skolotāja uzdevums sagatavots. Prezentācijas, un savukārt skolotājs var arī šeit pārbaudīt
kuri skolnieki ir iesnieguši testus, un arī novērtēt skolniekus. Kā, piemēram, ar eksaktiem priekšmetiem, bieži vien taču laboratoriju darbi ir jāveido vai kas tam līdzīgs. Piemēram, ķīmija, bioloģija 10. klasē. Mēs strādājam pie šī te laboratorijas darba tieši filmēšanas, lai arī skolēni varētu vizuāli redzēt, kā tas viss notiek. Nav tas dzīvais kontakts, ja tu klasē no acīm saprata vai nesaprata. Šeit jādomā solis uz priekšu, ja, kad viņš varētu nesaprast. Jārēķinās ar to, ka viņš mācās patstāvīgi, lai viņam ir kur skatīties, kā tas ir jādara. Ja klasē mēs to daram uz tāfeles, ja, tad šeit man tas ir jāuzraksta uz papīra ar sīki smalki ar paskaidrojumiem, kāpēc, teiksim, uzdevums ekonomikā tiek atrisināts tā vai tā. Secinājumi pēc redzētā ir gaužām vienkārši. Ja dzīvo ārpus Latvijas, mācības internetā ir laba alternatīva, kā iegūt vidusskolas diplomu. Protams, ja vien esi gana patstāvīgs, motivēts un proti plānot laiku. Un mēs šeit programmā 21. gadsimta latvietis turpinām sarunu ar Vinetu Mizgirdu. Viņa ir Rīgas 84. vidusskolas direktora, pavisam parasta vidusskola, oficiāli Rīgas vidusskola, kurā, lūk, ir trešā šī te N, kā jūs saucat klase, neklātienes klase. Motivētāki ir tie skolēni, kas nāk uz skolu, vai tie, kuri tad paliek un mācās tajā online, jo tomēr sevi piespiest un plānot to laiku. Es nezinu, vai es ar kaut ko izceļos teikdams, ka savā vidusskolas laikā es laikam nevarētu saņemties tiešām cītīgi izpildīt visu vienkārši e-pastā atsūtīto. Es vienkārši sāku blazdarēt. Jā, lai mācītos tālmācības programmā, tiešām ir jābūt ļoti motivētam un ir jābūt tai vēlmei tiešām to savu laiku saplānot tā, lai varētu visu izdarīt. Jūs atskaitat tos, kuri nemotivējās? Jā, un tā viena problēma, kas tālmācības programmā ir, tā saucamies atbrums, ir katru gadu diezgan. Lielāks nekā no parastām klasēm. Protams. Jo iestājas ar vēlmi mācīties, bet tomēr pēc tam ir dažādi apstākļi. Ne tikai tas, ka cilvēks nav motivēts, viņš nevēlas mācīties, jā, bet ir darba apstākļi, sportošanas lietas un ģimenes un bērniņi un tā tālāk, ja kādēļ atsakās ar to domu, ka pēc tam varbūt es atkal turpināšu. Bet varbūt daļa no tā ir arī šī mācīšanās bez grāmatām, kā mēs dzirdējām no Raivi, no Vācijas, kad, ja tev nav grāmata, tu nezini, kuru lapus tev šodien jāatver un izlasīt tikai tādus, es saprotu, konspektus no skolotāja sūtītā nevienmēr pielec. Kaut vai tā pati matemātika. Dažkārt algebrā ir grūti saprast. Jā, tieši tāpēc tā vide ir veidota tā, lai šim skolēnam, kam nav pieejams grāmatas, jā, un kurš varbūt nedzīvo Latvijā, un viņš nevar tur aiziet uz grāmatnīcu un šobrīd nopirkt. Jā, ir domāta tā vide tā, lai viņam būtu viss skaidrs. Tur ir gan teorija, gan skaidrojumi, gan piemēri no reālās dzīves, gan pašpārbaudas uzdevumi ar atbildēm, gan interaktīvi testi, gan šobrīd arī projektā veidoti video materiāli. Tas, ko jūs darat priekš šiem saviem īpašajiem skolēniem, faktiski ir jau darbs, kas ir izdarīts priekš varbūt tās slavenās e-grāmatas, ko izglītības ministrija plāno nākotnē katram izlīt planšetu, datoru un e-grāmatu, ko var pārlādēt. Tieši tā. Tā ir elektroniska grāmata, kurā skolēns šajā Moodle vidē, kur mums ir sadarbības līgums ar Tehnisko universitātu, mēs arī pie viņiem mācījāmies, kā šo vidu uzturēt. Tātad pilnībā var apgūt vidējo izglītību, iegūt vidējo izglītību, izmantojot šos te materiālus. Socializēšanās. Skolā tomēr ir, es nezinu, meiteni, kura patīk, un tad ir jāsit kante, ir jāuzpīpē, kamēr skolotāji neredz, ir klases vakars, kur ir diseni piekdienās, un ir daudz tādas citas lietas, kuras izpaliek šiem studentiem, kur sēž savā nodabā kaut kur vientuļā Vācijas mazpilsētiņas istabiņā pretī datoram, vai tiešām jūs redzat, ka tie ir tādi paši parasti skolnieki, vai viņi kaut ko tomēr varbūt zaudē no šīs, e-skolas? No vienas puses šo socializēšanos varbūt arī tā kā zaudē mazlietiņa, bet viņi iegūst to iespēju, ka tātad mācos, lai pēc tam atgrieztos šeit Latvijā, un man jau būtu izglītības dokuments, un nebūtu problēma tālāk turpināt studijas augstskolā un tā tālāk. Jā, bet savstarpēji viņi tur ļoti labi jau sazinās. Ja, mēs esam pamanījuši, ka savstarpēji 12. un 11. klases skolēni jau viens otru ir ļoti labi atraduši un arī virtuāli sazinās, un mēs arī domājam par izlaidumu, protams, aicināt izlaidumu? Izlaidums gan būs klātienē, jo eksāmeni arī jākārto vēl šajā gadā klātienē. Tātad eksāmeni gan būs tā, ka satiksies skolotājs ar skolēnu un rakstīs slēgtā telpā uz balta papīra tieši tādu pašu noteikumu kā visiem pārējiem skolēniem, jo normatīvie dokumenti neparedz kaut kādas atšķirības tiem skolēniem, kur mācās tālmācības programmā, kaut gan mums ir doma doties uz ministriju un arī par šiem jautājumiem runāt, jo ir problēma atrast izglītojumam tik ilgu laiku.
laiku, lai viņš būtu Latvijā, lai varētu nokārtot eksāmenus 12. klasē, ņemot vērā vēl to, ka šogad, piemēram, angļu valoda ir jau martā, un pārējie eksāmeni jūnijā. Zinu, ka jums nepatiks, ka es tā teikšu, bet varbūt, ka vismaz tādos aizspriedumos sabiedrībā visdrīzāk ir viedoklis, ka kādā Vācijā vai Anglijā tomēr ir tā kā labāks tas diploms. Un labāk, lai viņš iet uz vācu skolu un mācās tur to savu vidusskolas diplomu, nekā kaut kādā tādā vidē māžojās it kā latviešu valodā. Varbūt vieglāk, varbūt vēl tas valodu barjera, ja nesen cilvēks ir aizbraucis uz to jauno valsti dzīvot. Un tomēr, ko jūs par to teikt? Es domāju, ka ļoti tālredzīgi, ja cilvēks ir savas zemes, savas valsts patriots un viņš dzīvo kaut kur ārpus citu šobrīd kaut kādu apstākļu spiests vai vadīts, un viņa doma ir atgriezties Latvijā, tad, manuprāt, tā Latvijas sniegtā izglītība ir ļoti kvalitatīva, un mūsu skolu beidzēji turpina mācīties augstskolās ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē, un nav šķērslis, vai viņš ir pabeidzis 84. vidusskolu vai kādu vidusskolu, piemēram, Vācijā. Jā, bet varbūt, ka viņš vienlaikus mēģina pabeigt abas. Jā, tā ir, mums tiešām? Arī ir tādi gadījumi, Un tad viņš vienā gadā iegūs gan, teiksim, Vācijas, gan Latvijas diplomu, un varbūt pat augstskolā uz viņu skatās pavisam savādāk. Jā. Interesanti, vai šis cilvēks gribētu turpināt arī augstskolā mācīties e-vidē. Vidzemes augstskolā, piemēram, tālmācības, jeb e-studijas darbojas jau no 2006. gada. Šobrīd tur studē 44 studenti, no kuriem trešā daļa ir ārzemēs dzīvojoši, un vēl aptuveni trešo daļu sastāv tie, kur dodas regulāros komandējumos. 5 gadu ilgais mācību process notiek internetā. Arī ikmēneša tikšanās reizes studentiem var pievienoties arī izmantojot video zvanu programmā Skype, un vienīgā reize, kad patiešām ir jābūt uz vietas, ir gala eksāmens. Par to sarunā ar manu kolēģi Paulu Gulbinsku stāsta Vidzemes augstskolas tālmācību programmas vadītāja Ginta Štāle. Mūsu studenti galvenokārt ir informācijas tehnoloģiju jomā strādājuši, kuri kaut kādu iemeslu dēļ nav ieguvuši šo te bakalaura grādu. Lielākā daļa studenti ir no Latvijas, bet šobrīd parādās tendence jau kādus pēdējos 3 gadus, kad mūsu studijas izvēlas latvieši, kas strādā ārzemēs. Vai viņi ir minējuši galvenos iemeslus, kāpēc viņi izvēlas nevis mācīties Lielbritānijā vai kādā citā rietumu valstī, bet pabeigt tieši mūsu skolas? Viņiem tā visa mācību forma un viss ir tuvāka. Un otrs, tie ir studenti, kuriem šīs e-studijas ir ļoti izdevīgas, respektīvi viņi var apvienot darbu Lielbritānijā vai darbu Vācijā ar studijām pie mums Vidzemes augstskolā. Un tad viņi arī reizi pusgadā brauc uz Latviju klātienē nokārtot visu šos gala pārbaudījumus, jo gala pārbaudījumi mums visi ir klātienē. Protams, ir arī izņēmumi. Mēs teiksim, ja students ir ārzemēs strādā un, piemēram, jāprezentē gada projekts, tad mēs izmantojam arī tehnoloģijas. Visbiežāk tas ir caur Skype. Noteikti viens no iemesliem ir arī valoda. Tomēr citās valstīs tev ir jāpielāgojas vai vācu vai angļu valodai. Tie ir studenti, kas ikdienā savā darbā varbūt nesaskaras tieši ar šo profesionālo valodu, un līdz ar to viņiem studēt, piemēram, Lielbritānijā, to informācijas tehnoloģijas specialitāti varbūt būtu salīdzinoši grūtāk. Jā. Kā ar motivāciju studentiem? Cik ļoti ir motivēti pabeigt, un vai vispār daudz pabeidz, vai tuvojas beigām vismaz? Sākumā tā situācija nebija tik iepriecinoša, mums bija diezgan liels studentu skaits, kas nepabeidza tajā sākotnējā posmā, bet šobrīd jau atkal šie studenti atjaunojas, un šobrīd jau parādās tendence, ka tā motivācija pabeigt ir aizvien lielāka. Protams, tā otra lieta, kas ir arī novērojama, ka studenti sākumā tā ļoti, ļoti entuziastiski uzsāk studijas, bet tad kaut kādā brīdī tā motivācija mazliet noplūk. Bet tad, protams, atkal ir programmas direktors darbs, un es studentus apzvanu, un es ar studentiem izrunāju to situāciju, un mēs skatāmies, kā mēs varam tajā posmā situāciju risināt ar studiju kursiem, un mainam arī šo te individuālo plānu, koriģējam tā, lai students varētu pabeigt. Varētu teikt, varbūt tas krīzes periods bija tāds grūtāks, kad studentiem vairāk bija arī jārūpējas par šīm te materiālajām lietām, kas ir tīri savu dzīves apstākļu nodrošināšanai, un tam studijām varbūt neatlika tik daudz laika. Ar e-studijām ir tā lieta, un mēs pa laikam studentiem tiekoties ar viņiem klātienē, es atgādinu, ka tur ir jābūt ļoti iekšējai motivācijai.
Turpinām sarunu ar Vinetu Mizgirdu. Viņa ir Rīgas 84. vidusskolas direktore, bet Vineta, ja dakteris it kā 8, citreiz 10 gadus mācījies e-vidē un tagad nāktu jūs operēt, var gadīties, vai ne? Jūs uzticētos tādam speciālistam? Vai visu var mācīties e-vidē? Ļoti būtiski ir, dakterim, es domāju, tieši praktiskās darbības, ko nekādi nevarētu apgūt e-vidē. Ja teorētiskā mācīšanās e-vidē būtu savienot ar praktisko darbošanos, tad attiecīgi, tad es domāju, ka nebūtu problēmu. Piemēram, cilvēku jaunu profesiju pārkvalificēšanās vai kaut kādas prasmes, kas iztrūkušas. Tiešām ir daudz lietas, kuras mēs nelietojam, bet sen jau ir pieejamas e-vidē. Kaut vai šis slavenais princips, ka Latvijā kādu 70 latus maksās cilvēkam, kurš no maza apdzīvota reģiona, kur nevar atrast darbu, ceļos, kur var atrast darbu. Viņš jau var līdzīgi neceļot, viņš var līdzīgi kaut kā e-vidē tās savas apmācības problēmas risināt vai ko citu, vai tas viss tiešām būtu tik vienkārši, kā izklausās. Teiksim, mācīšanās attālināti vai ar internetu starpniecību nevar pilnībā aizstāt tradicionālās izglītošanās formas. Tā ir ļoti laba alternatīva īpašos gadījumos. No valsts viedokļa taču ir lētāk nekurināt apkuri skolā un visiem bērniem likt sēdēt mājās pie saviem datoriem un skolotājiem mājās pie saviem datoriem un direktori kaut kur virtuāli pa vidu to visu kaut kā kontrolē. Laikam sanāk arī ne tikai ērtāk dažiem, kuriem ir motivācija, bet arī lētāk. Jā, nav jāuztur liels telpas, varbūt privātajās struktūrās, ja mums tas ir tikai viens tāds atzars mūsu pakalpojumu klāstā, ko mūsu skolas sniedz, tad mēs esam liela skola, esam pie 900 skolēniem kopā ar tālmācības skolēniem, tad tas varbūt tur tā izlīdzinās, bet ja tā būtu tikai tālmācības kāda skola, kurā sniegtu, bet tur ir jāsakārto arī normatīvā bāze, piemēram, Lietuvā ir normatīvā bāze sakārtota tā, ka darba vieta var būt ne tieši, bet attālināt. Mums jau šobrīd nav normatīvie dokumenti tādi, lai tas viss tādā veidā notiktu. Tad jūsu skolotāji nedrīkst no mājām Skype'ā runāt ar savu skolnieku Vācijā. Jūsu skolotājiem jābūt savā klasē. Dažādi, ir gan skolā pieejama viss iespējamā tehnika, lai skolotājs to varētu darīt. Gan, protams, ka mēs atļaujam to darīt ar skolotāju mājā, tīpaši ņemot vērā šo te laika režīmus. Vispār apbrīnoju savus skolotājus un esmu ļoti pateicīga viņiem par to lielo darbu, ko viņi šobrīd darbu, jo patiesībā tas nav tik labi apmaksāts darbs, bet skolotāji ir ļoti ieinteresēti un savu darbu entuziasti, un viņi ir brīvdienās pieejami un vakaros un pat reizēm naktīs. Tad tas skolotājs ir mūžīgā online un faktiski ir pieejams pēc tam, kad ir nolasījis savu vēsturi, 11. A un 11. B, viņš turpina runāt ar vienu vai varbūt citreiz diviem skolēniem, kas ir unikāla apmācība. Nav, teiksim tā, ka mūžīgā, jo jārēķinās tomēr arī ar katru personīgo laiku. Visiem tālmācības skolēniem ir zināmi grafiki, kuros laikos ir skolotājiem konsultācija laiki, gan individuālie, gan grupu, gan klātienes, gan neklātienes, gan stundas, un šajā laikā skolotāji tiešām ir pieejami. Bet sakiet, ko gribiet sekmes noteikti skolēnam ir labāks, ja viņš regulāri 1-pret-1 runā ar skolotāju, nekā skolotājs nolas lekciju vieniem 30 jauniešiem par to, kas ir šodienas mācību priekšmetā apgūstams. Tas konsultācijas arī klātienē mācoties var izmantot individuāli un iet pie skolotājas konsultācijām. Bet tas ir ļoti dažādi, tas ir atkarīgs no cilvēka. Sekmes ir labākas kuriem skolēniem? Vai parastajiem? Tā to nevar vispārināt, jo būs skolēni, kur ļoti labi mācās klātienē, un ir skolēni, kur ļoti labi mācās arī attālināti, un kuriem ir vērtējumi no 8 uz augšu vai no 7 uz augšu. Un ir skolēni, kur ir atskaitām. Šobrīd jau ir tāda situācija, ka mēs vienu atskaitām, nākamais gaida rindā, un mēs varam ņemt nākamo skolēnu. Ja mēs skatījāmies Lietuvā, ka tur bija 7 gadi, viņiem bija šāda situācija, ka viņi vienu atskaita, nākamais jau vietā. Tad mums ir šobrīd 2. gads, un mēs redzam, ka, ņemot vērā, ka ir viena 10., viena 11., viena 12., ka mums arī ir tāda situācija. Varbūt to visu tagad, ko jūs sakat, izskaidro vienkārši cena, jo Latvijā tas viss ir bez maksas un ērti un bez maksas. Kas var būt labāks par to, bet vienā otrā rietumvalstī par skolu ir jāmaksā, un tāpēc daudz izvēlās pie jums studēt. Ņemot vērā, ka mēs Rīgā esam vienīgā skola, kura piedāvā tālmācības programmu bez maksas, tad es domāju, ka tas arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc izvēlas arī mācīties, jo tas pieejams bez maksas. Bet pasaulē nav nekas bez maksas. Kas par to maksā? Rīgas budžets?
pašvaldība, valsts mērķitācijas pedagoga algām. Tātad mēs arī esam guvuši atbalstu Izglītības, kultūras, sporta departamentā, kur atbalstīja mūsu ideju un atļāva mums šo programmu licenzēt. Un šī programma ir arī akreditēta līdz 2017. gadam. Un notiek norēķini par skolēnu tieši tāpat kā par visiem pārējiem. Bet līdzīgi kā ir runas par to, ka veselības jomā, teiksim, cilvēks, kas maksā nodokļus pēdējos gadus, teiksim, tikai Anglijā nevarētu saņemt veselības pakalpojumus Latvijā. Līdzīgi varētu prasīt, kāpēc viens Anglijā dzīvojošs, strādājošs, varbūt pat pilsonis tērē manas valsts izglītības budžetu. Varbūt tā ir arī misija, ka šis pilsonis, kurš šobrīd dzīvo Anglijā, arī dzīvos Latvijā, un noteikti par to mums arī ir jādomā. Attiecīgi, jūs uzskatāt, ka tas nav tik dārgi, tur tā saiknes noturēšana ar savu valsti ir svarīga? Daudziem no šiem skolēniem deklarētās dzīvesvietas noteikti ir Latvijā, ja viņi ir uz laiku. Viņš ir Latvijas pilsonis. Un līdz ar to, bet konkrētāk šo jautājumu noteikti varētu atbildēt pašvaldībā, ja par savstarpējiem norēķiniem pašvaldību un par naudu seko skolēnam un tā tālāk. Kā notiek pieteikšanās jūsu skolā? Es uzrakstu e-pastu un es sāku studēt, vai jums arī ir 1. septembris un 31. maijs? Nosacīti, ja vispār tās gada robežas ir nosacīts, ja normatīvie dokumenti izglītības likums pieļauj, ka vienā gadā var pabeigt pat 3 klašu kursu. To tikai Ļeņins var. Es arī domāju, ja mums šāda pieredze nav, ir viens pieteikums 2 gadus pabeigt vienā gadā, bet arī izskatās, ka tomēr 1 gadu pabeigs vienā gadā normāli. Tad, tie nosacīti, jo izglītojumā, kas mācās tālmācībā, pārceļ nākamajā klasē, kad viņš ir nokārtojis attiecīgi programmā paredzētās obligātās ieskaites. Tātad es varētu pat 10. klasē e-vidē sēdēt kaut vai 3 gadus, kamēr nenokārtoju tikmēr. Nē, tā arī nebūs. Jā, tā arī nebūs, jo šobrīd atkal ir normatīvie dokumenti, kur nosaka, kā atkārtot mācīties 10. klasē, ja reiz tu esi valsts naudu tērējis 1 gadu, tomēr nevar. Ja tur ir tādi nosacījumi tālmācībniekiem un neklātniekiem, ka var pārcelt nākamajā klasē, ja nepietiekami vērtējumi ir 2 priekšmetos, klātienē var pārcelt, tad, ja visi priekšmeti ir virs no 4 un uz augšu ballē novērtēti, ja, tad tālmācībā ir mazliet tāda, un, teiksim, ja skolēns mācās 10. klasē, viņi pārceļ 11. ar 2 nepietiekamiem vērtējumiem, viņiem tad ir laiks, lai varētu šos vērtējumus uzlabot. Jā, bet pieteikšanās notiek dažādi, gan klātienē, jo ir arī mums no dažādām Latvijas pilsētām, kuri mācās mūsu skolā, no Rīgas tieši tāpat skolēni, gan tie, kuri šobrīd atrodas ārzemēs, sūta pa pastu, ierakstītas vēstules, kurās ir nepieciešamie dokumenti, lai iestātos mūsu skolā. Jūs esat arī darba devējs. Skolas direktori ir arī vadītāja vienam diezgan lielam, es saprotu, kolektīvam. Jūs ņemtu darbā cilvēku, jums būtu 2 vienādi diplomi. Viens iegūts un otrs, tāds parastais. Pastāv tāds mazlietiņš šaubu moments, vai tiešām šis skolēns dara to visu patstāvīgi, vai viņa vietā tur kādu mājas darbu neizpilda, vai vēl kaut ko. Bet te ir tie atskaites punkti, par ko mēs arī domājam, par ieskaitēm tiešsaistē, par sarunām šajā te Skype'ā, kad skolotājs pārliecinās, vai tas skolēns tomēr pats zina, un ir nopelnījis šo vērtējumu vai nē. Pieņemot darbā noteikti primāri būtu cilvēka prasmes, nevis viņa izglītības dokuments, jo vai šis cilvēks prot strādāt ar skolēniem, vai viņam ir inovatīvas idejas, vai viņš ir radošs, vai viņš turpina mācīties, vai viņš vēlas to apgūt vai nevēlas. Tieši tāpat klātienē mācoties varētu būt varbūt diploms, bet izrādīsies, ieejot klasē, ka šis skolotājs nekādi nespēja saprasties ar skolēniem. Vai ir kāds, kurš to nevar? Daudz varbūt ar skepsi klausās šo visu stāstu par kaut ko jaunu un tādu mazliet jocīgu un neticamu, ka mācības varbūt arī tādā, kā mūsdienās saka, mākonī. Vai ir kādas īpašības cilvēkam, kurš nevar e-vidē mācīties? Es domāju, ka nevar mācīties tie, kur neprot plānot savu laiku, kuri nevar piespiest paši sev, jo tur ir ļoti daudz patstāvīgais darbs, jo neviens katru dienu tev nepajautā un neuzdod, un tieši no tās lapus līdz tai lapusē, un šodien, tev jāatbild tas un tas, un uz rītdien tas un tas, tad tev ir dota mācību vide, kurā tev ir visi materiāli, bet tev pašam jāplāno laiks, lai tu attiecīgās ieskaites varētu nokārtot. Protams, ka ir mums skolēni, kur attopas decembrī un domā, ka viņš varēs nokārtot vienā nedēļā to, kas ir ņemts 3 mēnešos, nav, jo atšķirības standartu prasībās tālmācības programmā vai klātienes programmā nav pilnīgi nekāda, un apjoms ir diezgan liels vidusskolā, lai iegūtu vidējo izglītību. Vienīgais priekšmets, ko es nojaušu, kas pie jums nenotiek e-vidē, ir sports. Jā, protams, jā. Un zīmēšana vai kaut kas tāds? Un vizuālā māksla notiek.
Un tad ieskanē un atsūt skolotājai, ko zīmēs. Jā, dažādi, jā, tieši tā. Nu ko, ja kādam tas ir īpaši aktuāli, tad Rīgas 84. vidusskola ir viegli www.vidē atrodama. Liels paldies Vinetei Mizgirdei, kurai, starp citu, šo pavasaru būs arī pirmais izlaidums. Tad ar prieku varbūt piedalīsimies tajā. Un, starp citu, iepriekšējā raidījumā mēs arī runājam par citu svarīgu laikmeta tēmu, kā 21. gadsimta latvietis izmanto sociālos tīklus un visus iespējamos tehniskos līdzekļus, lai sazinātos savā starpā un ar savu valsti. Šo un daudzas citas mūsu risinātās tēmas par mums, latviešiem pasaulē, varat noklausīties arī programmas ierakstu arhīvā Latvijas radio mājaslapā vai visos vadošajos citu valstu latviešu kopienu portālos. Bet pēc nedēļas nākamajā raidījumā runāsim par sociāliem labumiem, kurus var gūt tikai tad, ja maksāti nodokļi konkrētā valstī, vai Anglijā strādājošam lielo pensiju pelnītājam vecumdienās Britu vai Latvijas valdība maksās pensiju, vai Latvijas pilsonim, kurš nodokļus maksā Norvēģijā, ir tiesības veselības lietas kārtot Latvijā. Par to nākamajā programmā 21. gadsimta latvietis pēc nedēļas. Raidījumu veido Ancis Bogustovs, Paula Gulbinska un mūsu ārzemju korespondenti. Raidījumu producents Lukas Rozīts.